Lauki, Kurzemē un Zemgalē pamazām atbrīvojas no sniega segas. Zemnieki sāk apstaigāt rudenī apsētās platības un lūkot, kā jūtas ziemāji. Ir cerīgi, zaļums jau spīd. Tā šodien konstatēja Jaunolainas zemnieki. Arī augkopības nozares speciālisti prognozē, ka sējumi visā Latvijā būs veiksmīgi pārziemojuši, jo nav bijušas lielas temperatūras svārstības. Arī atkušana notiek pakāpeniski. Vairāk stāstamā iemigla. Vienu upurēsim. Raps. Laikam vēl iesaus ir. Tie normāli. Tu līdzās jau nāks arī baltās sakas. Zariņu saimnieks kopā ar augkopības speciālistu pārbaudot, kā vairākas mēnešas garo ziemi izturējis rudenī iesētais raps, jūt citin apmierināts, bet zemnieku piesardzība neļauj vēl priešlaicīgi līksmot. Līdz raišas novākšanas laikam vēl garš ceļšējams. Šogad vienīgais kušanas apstākļi ir labāki. Pamazām tomēr nokus, jo pagājuši gadu ļoti strauja ar lietu, izkausēja sniegu un ūdeni īstenībā nebija ko palikt. Postā nekas nav aizgājis, ne? Droši vien kaut kas jau ir, tikai būs vēlāk redzams, cik daudz. Tad kā tādām prognāzēm ļoti grūti nodarboties īstenībā. Kamēr nesāc kult, ļoti grūti jau ir. Augkopības speciālisti atzīst, ka runāt par stāvokli visā Latvijā vēl ir pāragri, jo Latgalē un Vidzemē sniega sega ir 10 cm biezumā, bet Kurzemē un Zemgalē viskārtībā. Uztraukumam nav pamata, vismaz pagaidām es tādu neredzu, jo sniegs ir ļoti veiksmīgi nokusis un vēl turpina kust, un lielākā daļa ūdeņa jau ir aizplūduši. Zemes virskā te daudz, kur jau ir arī atkususi, kas arī palīdz liekajam ūdenim noticēt. Līdz ar to es domāju, ka attiecībā par ūdeni mums nevajadzētu uztraukties, un tas mums netraucēs ziemājiem atgūties un turpināt savu veģetāciju un augšanu. Nozars speciālisti atzīst, ka sējas laiks Latvijā varētu sākties neatrāk aprīļa vidū, bet Latgalē zem nobriest vēlāk. Un pirmās sēja mašīnas uz lauku iespējams izies tikai maija sākumā. Maija Migla, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.